Sveicināti, dargie draugi! Jā, kā pagāja otrais darba mēnesis pie tā kunga? Varbūt tie, kas nezin, tāds ļoti īsts ievads, Dievs man bija pieņēmis darbā un teica, ka var katru cilvēku, pie kura es pieiešu, viņš man maksās 1 eiro. Tas notika novembrī 3. Darba līgums tika noslēgts ar Dievu. Ar Jēzu Kristu un pirmajā mēnesī es piegāju pie 622 cilvēkiem, pa kuriem es saņēmu 702 eiro. Nu, es tā kā uzņēmējs bijušais saprotu, ka tas ir tā kā pārmaksa, ka to vajag ieiet to astīti, vajag ielaist iekšā nākošajā mēnesī. Atstrādāt pa to tā kā nav problēmas. Decembrī es piegāju pie 859 cilvēkiem. Un Dievs samaksāja precīzi tādu summu. Pirmajā mēnesī viņš lietoja 9 cilvēkus. Halleluja, slavēts Jēzus Kristus. Šajā mēnesī viņš lietoja pa 1 cilvēku mazāk, 8. Un esmu ļoti pateicīgs jums, tie, kas atsaucaties Dievam, ja Dievs jums runā jūsu sirdīm, man maksāt man algu. Slava Dievam, un Dievs ir brīnišķīgs, es atkal esmu lielveikalā šodien. Neskatoties to, ka man jau apsargs vienreiz izmet ārā, jau sen tas bija, sāk sakot, es tu nerādos, es sapratu, ka Dievs tam ir jāklaus vairāk nekā apsargi kaut kādi, un es jūtu, Dievs, ka man vadīja šodien uz šo veikalu. Un es atnācu, jā, tiem, kas nezina, es cilvēku skaitu ar skaitītāju, šitāds ir skaitītājs man bija, vēl tagad ir. Es sēju pie cilvēkiem un uzdod visāds jautājumus viņiem un runāju viņiem. Un biju piegājis TV tirzniecības centrā pie 48 cilvēkiem. Un pats galvenais šodien bija pārdebiski. Es satiku tur paši pirmie, man uztrāpījās 2 kristieši, jaunpiedzimuši kristieši, kuriem nebija pilnīgi nekādas skaidrības par svētā gara kristību. Katrā gadījumā tas bija pārdebiski. Viņi bija lūguši Dievu, lai Dievs viņiem izskaidro. Un tieši es biju trāpījis viņiem ceļā, es viņiem visu saliku pa plauktiņiem, ko nozīmē svētā gara kristība, kā tas izpaužās, kas notiek. Aizlūdzu pa viņiem īsāk sakot, viņš sāka tur kaut ko bubināt zem maskas. Slavu Dievam, dzemdības ar viņu notika, viņš saņēma svētā gara kristību, abi divi viņi bija ļoti priecīgi, un mēs šķīrāmies pēc īsas, ziniet, kādas sadraudzības, ka brāļi satiekās, tas ir pārdabiski. Tas ir tāds prieks īsāk sakot strādāt pie Dieva. Un tad es biju vēl pie dažiem cilvēkiem vēl piegājis, un tad es iegāju kinoteātrī. Tur viena meitene tīrīja tur kaut kādu plauktu. Un es viņu sāku vienkārši runāt. Viņa teica, ka netic Dievam, bet bija superīga saruna, vienkārši svētais gars plūda un daudz lietas viņa atklāja. Un visam punktu pielika tas, kad es teicu, ziniet, es zinu 100% vienu lietu, kad katrā ģimenē ir kāds tāds kā es, saucamā baltā vārna, kurš rāda uz Dievu, uz Jēzu Kristu. Katrā Dievs ir ielicis bākuguni. Un slava Dievam, un viņa teica, pats man ir tāda, jā, tā ir mana omīte, viņa ir 86 gadi, bet viņa jūtās brīnišķīgi. Es saku, tur jau tā lieta, saku, Dievs jūs ļoti mīl. Viņa saka, man tā to vajadzēja dzirdēt, to, ko jūs tagad pateicāt. Un tad es iznācu ārā vēl pāris cilvēkiem, tur piegāju klāt, un es saku, Dievs, nu iedomāt, ko to ir vienu cilvēku, ko to ir vienu, kas atvērs tev sirdi. Skatos vīrs viens tāds bezpajumtniekam līdzīgs, sēž uz soliņu tur. Ja tāda soliņa ir šitāda, ķipa. Mēs viņam apsēdos blakus, sākām runāt, un viņš pieņēma Jēzu. Viņš teica, ka viņš ir ticīgs, bet viņam nav kontakta ar Dievu, personīgā kontakta, ka viņš runāts ar mācītāju. Es teicu, ka esmu atnācis, lai viņš nodibinātu kontaktu ar Jēzus Kristu, un mēs lūdzām, lai Jēzus ienāk viņa sirdī, kļūst par viņu kungu un glābēju. Un... Es viņam teicu, ka strādāju pie Dieva, kad es klikšinu un ka tu, es Dievam lūdzu, lai Dievs man iedod vienu cilvēku, un Dievs iedeva. Es saku, tevi, iedomājies, tu man esi. Tu man esi 49. Cilvēks. Viņš manim tam skatās ar lielam acīm. Viņš saka, tu iedomājies, es esmu 49. Gadā dzimis. Slavēts ir Jēzus, un galvenais, viņš bija gatavs arī doties rehabilitācijas centri, viņš tiešām ir bezpajumtnieks, un... Es savienoju viņu rehabilitācijas centru, un es vienkārši biju tādā sajūsmā. Pats tiekšu tik superīgi kalpot dzīvajam Dievam ir.
Tā kā esmu tik laimīgs, īsāk sakot, ka es varu nākt pie cilvēkiem un stāstīt par Kristu, ka viņš man ir atļāvis to darīt. Vienkārši esmu tik laimīgs tiešām, ka es to varu darīt super vienkārši. Lai Dievs jūs sveitī. Dzīve brīnišķīga ar Jēzu.